Latgales zoodārs, kas jau sen pelnīti kļuvis par vienu no populārākajiem un apmeklētājiem ieļotākajiem Daugavpils turisma objektiem, nebeidz pārsteigt un attīstīties. Eiropas mērogā unikālo tropiskās oāzes ekspozīciju pavisam drīz papildinās arī iespēja doties ekskursijā pa zoodārza domā esošo mitrāju, mākslīgā intelekta radītā Purva Rangera pavadībā. Ar Valsts reģionālās attīstības aģentūras piešķirto finansējumu varēs radīt turpinājumu šobrīd zoodārzam pieglošajā teritorijā īstenojumam Purva takas izveides projektam. Atgalas zoodārzam ļoti paveic, mēs esam no vienas puses, mēs esam pilsētas centrā, no otras puses mums blakus ir dabas teritorija, kas ir gandrīz ka neskarta un ko jūs laikam zināt, šis, ka tauta saka Purvs, īstībā palicis laikam vēl no tiem laikiem, kad te vēl nebija cilvēki. Tā, ka tā ir tā kā Jurassic Park, vēl no tiem seniem laikiem, kad cilvēki ar savam lapsņiem vēl neatnāca, lai uzcelt to dambi. Ļoti izdīvīga vieta. Tāpēc daudzus gadus atpakaļ jau bija ideja izveidot šeit tomēr dabas parku vietai mūsiem. Un tas ir tīpaši atbilst mūsu koncepcijai, jo mūsu mazai zoodārzi, ja neviens dzīvnieks nav no dabas. Pēc koncepcijas tie dzīvnieki no zookultūras, tad ja tu gribi paskatīties, ka izskatās Latvijas dzīvnieki. Ej, skaties tos dabā. Un tagad mums blakus atradīsies teritorija, kas ir aprikota cilvēku un daba saskasmai. Zoodārza aizrautīgā radošā komanda stāsta, ka ideju, kas radusies vēl pirms 30 gadiem, tagad ir iespējams īstenot kvalitatīvi citā līmenī, jo to beidzot ļauj tehnoloģiju attīstība. Starptautiskā IT nozares speciālistu un biologu komanda izstrādā aplikāciju, lai pielādējot, kuru ik viens dabas draugs varēs iepazīt Daugavpils dabas pasauli paplašinātās realitātes līmenī, ieraugot tās apslēptākos un interesantākos nostūrus. Tāds nosaukums, bet galvenā ideja tur papildināt esošu 3D realitāti ar 4. Dimensiju, kas ir informācija, informācijas pasaulē, ja, tā kā, kas ir mums apkārt. Lai izveidot tādu Purva Rangeri ar mākslīgā intelekta elementiem, kurš būs instalēts speciāli izveidotajā mobilajā aplikācijā, un jūs varēsiet staigāt pa to maršrutu, un Purva Rangeris runās ar jums, piedāvājot jums, aiziet, paskaties kādas objekts, paskaties pa labi, tur notiek tas un tas, jo pēc geolokācijas viņš zinās, ko jūs atradaties, un piedāvās jums, paskaties kādas objekts, kādas jūs... Jūs interesētu. Un jūs varēsit, tupams, ka izvēlēties. Piemēram, jūs interesētīs ar augiem, jūs varētu izvēlēties, jā, gribu par augiem. Iesams, ka kaut kāds gribēs par zivtiņam. Un, protams, ka tas, ka mākslīgais intelekts, pilnīgi aizķersies ekskursijas nosacīti, ja tā būs tā kā dzīva saskasme gandrīz. Ja jūs esat, piemēram, dienā, vakarā, vai nu naktī, arī vasarā, arī nu rudenī, vai nu ziemā, ja, tad daba vienmēr ir skaista, vienmēr ir forša, un tā 4. Dimensija arī mainīsies tāpēc, ka tur jūs varēsit arī ierodzīt arī informāciju, piemēram, par to, kas pašlaik redzams nav. Piemēram, viņš jūs pateiks, ka šeit līgzdot tādi un tādi putni, un nospiežot linku, jūs varēs paskatīt, piemēram, filmu, kā īsti tie putni baro savus bebīšus maziņus. Vai nu, ka tur vi līgzdu. Ja, tad kaut kas tāds, kas kaut kur kādreiz bija noticis, bet ir saglabāts piekš jums tajā informācijas lielajā laukā, lai jūs varētu paskaist. Virtuālās ekskursijas būs pielāgotas dažāda vecuma cilvēkiem ar dažādu zināšanu līmeni. Aplikācija būs ērti lietojama arī cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, sniedzot viņiem iespēju pieejamākā veidā pieskarties dabas pasaulē. IT Rangeris nevien parūpēsies par to, lai ilgu laiku paliktu atmiņā aizraujoša pasteiga pa mitrāja takām, bet arī sniegs vērtīgus un noderīgus padomus turistiem, jo programmā tiks iestrādāta arī atpūtas braucienu un pasteigu plānošanā svarīga informācija par tuvumā esošajiem apskates objektiem, atpūtas vietām un kafejnīcām. Paredzēts, ka pirmajās 4 dimensiju ekskursijās varēs doties pēc gada, bet tikmēr Latgales zoodārza iemītnieki laipni aicina ikvienu tikšanos viņu mazajā, bet tik ļoti omulīgajā tropiskajā oāzē pašā Daugavpils centrā. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodeļa.